nu, diemžēl tā valsts tiek dalīta arī šobrīd līdz šai dienai. Nopietni. Ar citām telpām, citu sastāvu, tādu pašu daļēju sastāvu varbūt un savādāk. Un diemžēl tāds Latvijā ir bijis no 90. Gadu sākuma. Un ja, jo būs neiecietīgāki cilvēki un prasīgāki un nebūs gatavi sadarboties. Es pati zinu ļoti daudz biznesā cilvēkus, kuri nu, godīgi saka, jā, es esmu spiests kādām kaut ko tur samaksāt, bet citādi es biznesā nedabūšu savu pasūtījumu. Kamēr mēs nespēsim tajā vidē attīrīties un saprast, nu, būt prasīgi un nedot kādam, kam, bet šajā brīdī domājot par biznesu, man cilvēki godīgi saka, jā, es esmu spiests kaut kur dalīties, jo savādāk nu, es tajā biznesa vidē nebūšu, nedabūšu tos spēles noteikumus. Cik daudz ir cilvēki pat ar pašvaldību saistīti, mazie vidēji uzņēmēji, kur saka, man ir jāatbalsta viens vai otrs politiķis citādāk, es nedabūšu atkal to pašvaldības pasūtījumu, tas manam biznesam atkal ir svarīgi. Nu, tā tad acīm redzot vēl lielā daļā, nu, šīs rokas ir sasietas.